Mākslinieci apvienības Skuja Breiden darbi atrodas privātu kolekcijās un muzejos visā pasaulē. Nu, tie apskatām arī Rīgas porcelāna muzejā konventu sētā. Tur atklāta unikāla izstāde, kuras galvenie varoņi ir suņi, kas iemiesojušies porcelāna darbos. Un patiesībā ir kā cilvēku atspulks mūsu dzīves teātrī. Vairāk nākamajā sižetā. Izstāde ir īpaši domāta suņiem, tāpēc, ka principā 7 gadus mēs nodzīvojām Amerikā. Pirmā mēnesī, kad mēs atgriezāmies, mēs nopirkām ulu, Anju Seteri, un uzreiz iedeva mājas sajūtu. Tad to, kad dzīvos, tās ir tavas mājas, un tāpēc, ka suns ir labākais cilvēka draugs, un tāpēc, kad mēs sākām taisīt suņu portretus cilvēkiem, jo redz, sunītis nomirst, bet pēc 12 gadiem paliek mākslas ar to, tā relikvija par to suni, un tikā tik iemūžināts. Zinātnieki ir pierādījuši, tas ir absolūti pierādīts, un viņi saprotuši, ka dzīvniekiem ir apziņa tāpat kā cilvēkiem zemumziņu, un viņi jūt tieši tāpat kā cilvēki. Mēs esam daļa no tās dabas, un ja mēs to nesapratīsim, tad mēs tam planētu arī palaidīsim. Tu pieskari. Mums ir galvenais, lai ir estētiski baudāmas darbs. Mēs negribam neko nesmu. Vienmēr, jūs te neredzēsiet neko neglītu. Ja mums ir tā koncepcija, viņa vienmēr tiks pasniegta augstā līmenī mākslinieciskā. Un darbi arī ir funkcionāli, var lietot kā vāzes vai kā šķīves, no tiem šķīviem var paēst. Nu, kāpēc gan nepiemēram no tās Kristus šķīvi uzliek salātus, ja? Un pēc tam tu noēd, un tev tur tas Kristus, tas suns, jā? Ja? Nu, tas būtu pārsteigums, atredzies agrā bērnībā mums visiem bija bļodīs, un apakšā tur bija kaut kas uzzīmēts, un mamma teica, apēdiet, un tad jūs redzēsiet to brīnumu. Cik interesanti, ka cilvēks nosauc suni par grasi. Ir tāds ticējums, ja ieliek rīsu bļodā, kur zivs uzīmēta rīsus un samet tur iekšā monētas, un tad tā mājas un saka, nauda nāc, un tad viņa nāk. Nu, tāda mantecība, bet kaut kādā veidā varbūt strādā arī. Un tad mēs nocēlām tā šķīva grasināts, jo viņam ir tas vārds grasas, un tā nauda nāk, un tiešām tie cilvēki ļoti turīgi un labi dzīvo. Un viņi vienmēr sauc grasa, un tā piesauc to naudu. Jo, kad cilvēks glazno, viņš redz, ko viņš dara. Tā krāsa tur ir. Mums tas viss ar ķīmijiem. Piemēram, melnā krāsa ir brūna, kad krāso. Daudzi toņi vispār ir ķīmija, kad tu vispār neredzi. Viņam ir vienkārši ūdens krāsā sals, tas saucās. Bet tam viņš ir vai zils, vai rozā, vai dzeltens. Teiksim, to lielvārdas bļodiņu es taisīju 3 dienas, un tēvam parādīja, viņš teica, vai tad bija to vērts. Nu, tas ir garš process, viņš tāds ļoti meditatīvs, tie, ka tā var visu dienu nosēdēt, ja kaut kādu vienu tur lielvārdus jūstus. Suņi sagādā cilvēkam es lielāko prieku, jo ir arī zinātniski pierādīts, ka suņas to cērnieku mīl, tā kā, kad mēs esam iemīlējušies, katrs to ir piedzīvojis vismaz jaunībā, kā, tad zin to sajūtu. Sunim tāda sajūta ir visu laiku, tu ilmaries, ja viņš dzīvo ar tādu sajūtu pret savu sērnieku, tad tas sērnieks viņš to arī jūt. It's an area in the brain that releases dopamine, it simulates like the love hormone in humans. Jā, katreiz, kad tu glaudi to suni, tas dopamīns ar šokolādi, tu ietu arī tas pats. Tā laimes, tas hormons, viņš attīstās, tāpēc ir arī pierādīts zinātniski. Ja, teiksim, cilvēki ņem suņus darbā, tad viss office, visas cilvēkiem veselība uzlabojās par 40%.